Trīs uz vienu vietu. Tāda pašlaik ir situācija cīņā par piecām vakancēm Nacionālajā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomē. Pērnā gada nogalē no 41 pretendenta tika atsijāti 17. Šodien savu kandidatūru atsaukuši vēl divi – žurnālisti Anita Brauna un režisors Pēters Krilovs. Atbildīgā Saeimas komisija rīkoja vēl vienu kandidātu uzklausīšanu, kas reizē bija arī konkursa otrā kārta. Tiek solīts, ka nākamnedēļ no atlikušajiem 15 pretendentiem pieci beidzot tiks virzīti deputātu balsojumam. Turpināja Kinca. Kadri izšķir visu. Ar šādu operatora Ivara Zviedra domu, ko viņš gan minēja kā piemēru labam attēlam televīzijā, ne personālijām, šodien noslēdzies līdz šim apjomīgākais kandidātu izraudzīšanas process jaunajai Nacionālajai elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomei. Radio, televīziju un interneta portālus grib uzraudzīt 15 ar mediju vidi saistīti cilvēki. Režisors Pēteris Krilovs savu kandidatūru ir atsaucis un no cīņas izstājusies arī žurnāla ir pārstāve Anita Brauna. Krilovs izstāšanos pamato ar aizņemtību, Brauna ar privātiem iemesliem un arī ar veidu, kā deputāti izstāvjā kandidātus. Viņai bijusi sajūta, ka tas nav mērķtiecīgi. Starp citu, arī šodien katrs no kandidātiem runāja par sev svarīgām tēmām un tikai reti kurš par nozari kopumā. Satiek vien operātori, ar ko mēs kopā esam strādājuši, labs, talantīgs jauns džeks. Es saku, nu ko tu tagad dari? Viņš saka, es tagad strādāju trīnieciņā. Es saku, ko tu trīnieciņā? Tu viņš bija Latvijas televīzijā. Nu tur taču nemaksā, tanī Latvijas televīzijā. Un tas tā ir viena lieta, visi mūsu labākie prāti aizplūst uz Zviedru trīnieciņā. Tur ir Latvijas lepnums, tur ir ugunsgrēks. Ivar, vēl jau visi galīgi nav no sabiedriskās televīzijas aizgājuši tie labākie. Es vien lielisku piemēru pateikšu, mans nabaga Marats skatījās 154 tūkstoši cilvēku lieliski nostrādāts darbs gan no operatoriem, gan režisoriem un no pārējās komandas. Sabiedriskā pasūtījuma ietvaros tiek finansēti tādi izklaides raidījumi, kas atspoguļo izklaidi Rīgā kā krējums saldais, bet tajā pašā laikā man ir informācija, ka sabiedriskam mēdījam nebija finansējuma, lai ierakstītu vienu no 2010. Gada labākajām izrādēm Ziedonis un Visums. Tas nozīmē, ka ar šo sabiedriskā pasūtījuma izpildu kaut kas nav īsti kārtībā. Nepilpē jāveido tāda sabiedrisko mēdiju telpa, kas, kurā būtu atspoguļēta ne tikai dzīve pilsētās, bet lauku iedzīvotāju dzīvesveids, tradicionālā kultūra, folklora un latviskā dzīves ziņa, kas pašlaik iztrūkst. Otra lieta. Es esmu hokeja līdzjutējs, bet uzskatu, ka saukļa vietā mūs visus vieno hokejs varētu skanēt sauklis mūs visus vieno LTV. Pēc šīs konkursa otrās kārtas kandidātu diskusijas un iztaujāšana ir noslēgusies. Tiešām ir spēcīgi kandidāti un profesionāļi, un es ļoti ceru, ka nākamā padoma būs spēcīgu profesionāļu padome. Nākamnedēļ komisijai jāvienojas par tiem pieciem kandidātiem, kurus virzīt Saeimas balsojumam. Aikins, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.